Re, viss ēters ir te! Centrālā vēlēšana komisija vienbalsīgi apstiprinājusi 14. Saimas vēlēšana rezultātus. Tikmēr par iespējamām neprecizitātēm vēlēšana procesā sūdzības iesnieguši divu partiju pārstāvji. To sūdzības augstākā tiesa vēl tikai skatīs un plašāk Krišs Kairis. Sūdzības par vēlēšanām CVK iesniedz parlamentā neiekļuvušo partiju Tautas varas spēks un Saskaņa pārstāvji. Partiju deputāti amata kandidāti savās sūdzībās norādījuši uz dažādām nepilnībām. Tostarp Tautas varas spēks pārstāvji norāda uz tehniskām kļūdām un vēlēšanu novērotājiem nepieejamo IT sistēmu, tikmēr atsevišķi Saskaņas kandidāti kā iemesls sūdzībām min nepilnības balsu skaitīšanā, lūdzot pārskaitīt visus par Saskaņu iesniegtos vēlēšanu biļetenus. Tagad neesot bijusi partijas kopīga pozīcija, bet tikai atsevišķu kandidātu iniciatīva. Iepazīstoties ar šiem balsu skaitīšanas protokoliem, es vispār biju izbrīnīts, ka viņi manā ieskatā ir pavirši. Pavirši ir aizpildīti, pavirši ir skatīti, pavirši un manā ieskatā nepareizi, neatbilstoši procesam ir aizpildīti. Minētās sūdzības CVK noraidīja. Komisijas priekšsēdētāja Kristīna Bērziņa pauda, ka ir pietiekami pārliecināta, ka to pārsūdzības noraidīs arī augstākā tiesa. Gadījumā, ja tā nenotiks, CVK ir gatava pildīt tiesas norādījumus. Viņa arī atzīst, ka, ja partijas vēlēsies, tās var pārstrīdēt arī šodienas pieņemto lēmumu. Arī šo lēmumu, ko Centrālā vēlēšana komisija pieņem šodien, arī drīkst apstrīdēt tiesā. Tas nozīmē, ka jo ātrāk mēs pieņemam lēmumu, jo ir vairāk laika līdz 1. novembrim arī tiesai izskatīt, gadījumos, ja piemēram, kādi sarakstu iesniedzēji izvēlēsies apstrīdēt arī šo mūsu šodienas lēmumu. Komentējot šīs vēlēšanas no tehniskā viedokļa, Bērziņa atzina, ka uzskata tās par veiksmīgām, ņemot vērā, ka ir izdevies ieviest vairākus jauninājumus. Tomēr vienlaikus vajadzīgi uzlabojumi, piemēram, balsojumam pa pastu, kam vajadzētu veidot atsevišķu sistēmu, biļetenu skenēšanas sistēmai, kā arī rindu novēršanai, kas varētu uzlabot sabiedrības aktivitāti vēlēšanās. Rindas var mazināt gan plašāk dodot iespējas nobalsot pirms tam, gan nodrošinot vairāk viedierītes iecirkņos, kas pātrina vēlētāju reģistrāciju. Tāpat ir jānodrošina vairāk iecirkņu apdzīvotākajās vietās. Šajā jautājumā ierobežojošais faktors esot nauda. Katram šai lietai, par ko mēs runājam, tas ir papildus jābūt uzreiz arī finansējumam, jo pretējā gadījumā to nevar īstenot. Vēlēšanās 5% liekasni pārvarējusi jaunā vienotība, kas nākamajā saimā iegūs 26 mandātus. Zaļo zemnieku savienība ar 16 deputātu krēsliem apvienotais saraksts ar 15 mandātiem, Nacionālā apvienība ar 13, Stabilitātei ar 11, Progresīvie ar 10, Latvija pirmajā vietā ar 9 mandātiem. Krišs Kairis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.